Klasu. Pagaidu. Iedod man. Kamdru. Dod čurpu. Dod čurpu. Kamdru. Tur palīdz. Lūdzu. Klasiņš. Kādi draudi, kādi draudi. Paldies. Es nosties, jums arī skaists, es esmu ar tām klinģerītēm. Klinģerītēm, jā. Tikko uzpinām tur apakšu. Viss tie materiāli tur lejā. Klinģerītes, klinģerītes. Es biju klinģerītes arī, jā. Ļoti. Tev taisni pie tēra. Jā, viss ir pilnīgi. Nogadījās, es pat nepadomāju. Jā, brītīgi domas ir, jā. Uzfilmējiet tad mani. Tu māki? Es tev paturēšu puķīt. Atrunājāt mani, kad jā. Vai ne? Op, nu. Vienkārši es... Kaut kas jādara? Kaut kas jāpiespiež? Jā, nē, nē. Nav, viss ir pagozījās. Jā, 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 Sure.
Tai vietai tīra maize līvoja, sudra boža saimeniece līvoja. Jā, paņem plūdzu grozu, tā tā ir. Mēs ceram mīlīgo, tādas dziesmas dziedājā mīlīgo. Jāņa, ko tu mēs ceram mīlīgo, jāņa, dziesmas dziedājā mīlīgo. Nes paliņi alus mucu līgo, līgo, dod jāņami padzerties līgo, līgo. Šogad mieži tevi mauga līgo, līgo, alus rūga putodams līgo, līgo. Laba, laba, jāņa, māte līgo, līgo. Tu sieru sasējusi līgo, saviešu sieru, stūrītis tam stūrītis līgo, līgo, lai zied visa pasaulīte līgo, līgo, ja neviņi veselīgo, līgo. Ļoti saudabīgs sirs, ļoti, ļoti saviešu sirs, jā. Kaut kas tur iekšā ielicis tāds mistisks. Visādi gardumi tur iekšā. Ja,